2008. gada pirmajā pusē DNB Nordbanka eksperti un prāēja sabiedrisko attiecību speciālisti, analizējot pieejamos datus par sabiedrības noskaņojumu, konstatēja, ka Latvijā trūkst autoritatīvu pētījumu, kas līdzinās piemēram Eurobarometru un kurus var izmantot sociālo un ekonomisko procesu analīzē. Tādēļ prāēja sabiedrisko attiecību konsultanti piedāvāja izveidot regulāru pašu pētījumu un izstrādāja DNB Nord Latvijas barometra koncepciju. Tā radās ikmēneša pētījums, kas tiek veidots sadarbībā ar profesionālu socioloģisko pētījumu centru SKDS. DNB Nord Latvijas barometra pētījums un tā pirmie rezultāti tika prezentēti 2008. Gada maijā īpašā preses konferencē, kurā piedalījās DNB Nord bankas prezidents Andris Ozoliņš, SKDS direktors Arnis Kaktiņš un Latvijas universitātes profesore Margarita Dunska. Kopš DNB Nord Latvijas barometra uzsākšanas brīža ir prezentēti jau vairāk kā 30 pētījumi, kas veltīti tādām tēmām kā cenu līmenis, inflācija, tūrisms, izglītība, sociālie jautājumi, ražošana, ekonomiskā krīze un citi. Balstoties uz pētījuma rezultātiem, ik mēnesi vai nu tiek rīkota preses konference, kurā piedalās DNB Nord bankas un SKDS pārstāvji, kā arī attiecīgās jomas eksperti, piemēram tūrisma vai enerģētikas eksperti, vai arī tiek izstrādāta īpaša mediju paka, kurā ir ne tikai pētījuma rezultātu izvērtējums, bet arī ekspertu komentāri. Kopš 2008. Gada līdz pat šim brīdim vēlmi komentēt pētījuma rezultātus un tendences, ko tie uzrāda, izrādījuši tāda augsta līmeņa eksperti, kā Roberts Ķīlis, valsts prezidenta strateģiskās analīzes komisijas priekšsēdētājs, Alvs Vanags, Baltijas starptautiskā ekonomikas politikas studiju centra, PICEPS, izpilddirektors, Valdis Dambrovskis, Latvijas ministru prezidents, turklāt uz DNB Nord Latvijas barometra rezultātiem, savos blogos un komentāros atsaucas ietekmīgi viedokļu līderi. Projekts guva arī valsts prezidenta strateģiskās analīzes komisijas atzinību un ar tās iniciatīvu un DNB Nord bankas atbalstu pētījumu pirmajā un otrajā jubilejā tika organizētas plašākas ekspertu diskusijas par aktuālajiem jautājumiem. Pētījuma rezultātus kā atskaites punktu aktīvi izmanto arī ziņu un biznesa mediji.